Re, viss ēters ir te! Latviešu pārstāvniecība Nacionālajā hokeja līgā sasniegusi pēdējo 10 gadu lielāko skaitu. Šosezonu hokeja mekā spēlējuši jau 5 latviešu hokejisti. Tomēr brīžos, kad NHL latviešu skaits samazinājās līdz minimumam, par Latvijas hokejistu iespēto neviens neaizmirsa. Un par to pārliecinājās mūsu kolēģis Raimonds Gekišs, kurš ASV komandējuma laikā, viesojoties Ohaio štatā, satikās ar cilvēkiem, kuri joprojām atminas Latvijas celmlaušus NHL. Kolumbusas Blue Jackets sastāvā šobrīd atrodas 2 latvieši – Elvis Merzļīkins un Matīs Kiblanieks. Vēsturisks brīdis Latvijas hokejam, jo līdz šim vēl nekad vienā NHL komandā nav atrodušies 2 latviešu vārtsargi. Viņu vēlmes, kas skar ekipējumu, aprūpē Tims Līrojs, kurš jau 20. Sezonu ir Blue Jackets ekipējuma menedžeris. Tims 90. Gadu sākumā palīdzēja spērt pirmo soļus Ziemeļamerikas hokejā leģendāriem Latvijas hokejistiem Sandim Ozoliņam un Artūram Irbem. Turklāt kopā ar abiem latviešiem 1992. Gadā izcīnīja Terneri kausu, ko pasniedza IHL čempioniem, tolaik NHL Farm klubu līga. Viņam patiesi bija profesionāla pieeja, vienmēr draudzīgs un pieklājīgs. Atminos, ka pirmajā nedēļā viņam ieplīs kājsargs. Artūrs ienāca pie manas inventāra istabā un jautāja, vai tev ir adata un diegs? Atbildēja, ka ir. Lai tikai atstāja kājsargus un pēc brīža pieķeršos klāt. Viņš uzreiz noteica, nē, iedod man adata ar diegu un es pats salabošu. Tas man patiesi izbrīnīja. Artūram pašam patik labot savu inventāru. Man izbrīni viņš vienmēr pavadīja ar nesatraucies Tim. Tikmēr pretstats bija Sandis, kuram pielāgošanās jaunajai videi prasīja nedaudz vairāk laika nekā Artūram. Sākumā, kad Sands ieradās pie mums, viņam bija problēmas komunicēt. Artūrs viņam daudz palīdzēja. Ja Sandim ko vajadzēja, tad viņš pie manis nāca kopā ar Artūru. Tāpēc, ka Artūra saziņas spējas bija krietni augstākas jau no pirmā brīža. Jācer, ka Sands bija krietni jaunāks un tāpēc vairāk paļāvās uz Artūru. Tomēr līdz brīdim, kad apgūva valodu un jutās gan komfortabli komunicēt. Ir pagājuši gandrīz 30 gadi, kopš Tima horizontā bija rūpes par Ozoliņa, Irbes un vēlāk arī par Viktoru Ignatjevu ekipējumu. Laika gaitā mainījušies ekipējuma regulējumi un noteikumi, kas jau īpaši skar vārtsargus, tostarp arī dažādo paaudžu iezīmes. Arthurs didn't go through a lot of equipment and Elvis, he's kind of guy, he likes new equipment. Artūrs neizmanto iespēju mainīt ekipējumu. Savukārt Elvis ir no tiem, kuram patīk. Sezona vēl nav beigusies, bet viņš jau izmanto otru, kaisaru pāri un jaunu ķērāju cimdu. Artūra sezonas laikā nekad nevēlētos mainīt ekipējumu. Tā ir būtiska atšķirības starp abiem vārtsargiem. Elvim patīk viss jaunais un košais. Tikmēr Artūrs labāk jutās jau ievalkātā ekipējumā. Tā varētu būt šī laikmet iezīme. Biežāk nekā agrāk vārtsargi izvēlas jaunu ekipējumu. Jeffs Rimmers jau 15. Sezonu Fox Sports komentē Blue Jackets spēles. Kā uzsver Rimmers, taču šobrīd patiesi priecājas Kolumbusā redzēt 2 latviešu vārtsargus, bet pirms 18 gadiem viņš bija atsolieciniekis Santa Ozoliņa performancei Floridā, tobrīd komentējot Panthers spēles. Sandis bija izcila personība. Patiesību sakot, biju gana tūs ar Sandi. Unikāls savā raksturā, jautrs cilvēks, kur lokā daudz vēlējās atrasties. Tomēr pāri visam spēcīgs hokejists. Ar baudu vēroju viņa darbības laukumā. Izcils aizsargs. Ja Sandis būtu jaunāks, tad viņš lieliski iederētos mūsdienu NHL. Šobrīd hokejs kļuvis vēl dinamiskāks un aizsargi pieslēdz uzbrukumam vēl vairāk. Sandis justos kā zivs ūdenī. Atminos Sandi kā vienu no sava laika elitas spēlētājiem. Man bija iespēja pāris sezonas viņu trenēt Anaheimā, finālsērijā. Viņš bija pārliecinoši labākais aizsargs mūsu komandā un, manuprāt, trešais labākais aiz Devils aizsargiem Skota Stevensa un Skota Niedermayera. Goda vīrs un lielisks komandas biedrs. Diemžēl Ozoliņam otrais celt kausu virs galvas neizdevās. Finālā 7 spēlēs varenās pīles piekāpās New Jersey Devils. Tomēr tas nemazina Sanda devu Manheimā.
Anaheimā viņš nonāca savā pilnbriedā. Kolorādo viņš attīstīja prasmes, kuras tobrīd bija jaunums līgā, spēja sniegt būtisku pienesumu arī uzbrukumā, ne tikai aizsardzībā. Anaheimā viņš bija viens no atslēgas spēlētājiem vairākumā un svarīgs iemesls, kāpēc tolaik Mighty Ducks izcēlās ar labiem rezultātiem. Latviešus atceras un neaizmirst. Tagad laiks latviešu jaunās paudzes hokejistiem radīt savus stāstus un ierakstus NHL vēsturē.